Jau šovakar ugunsgrēkā cietušais kuģis Escape tiks ievilkts Rīgas ostā. Uz kuģa veiktas nepieciešamās pārbaudes, kurās secināts kuģis ir drošs. Vēl gan nav zināms, cik ilgi kuģim būs jāpaliek Rīgā un plašāk krišs kairas. Jau ziņots, ka Rīgas jūras līcī trešdienas naktī aizdegās kuģis Escape. Pēc ugunsgrēka visi 15 apkalpes locekļi atstāja tā klāju. Kopš aizvadītās nakts ar velkoņu palīdzību kuģis atradies Rīgas ostas reidā. Speciālisti no Polijas un Nīderlandes veikuši nepieciešamās pārbaudes, kurās secināts, ka kuģis ir drošs. Tādēļ Rīgas ostas kapteinis devis zaļo gaismu kuģi ievilkt ostā. Tā praktiskā puse būs tāda, kad tad termināls vai piestāne, uz kurien viņi ies, ir šeit eksporta ostā. Tad eksporta ostā kuģis tiks pietāvots. Un attiecīgi visu šitie konteineri krauti tiks nokraut nost, un tālāk jau kuģi īpašnieks risinās jautājumu, tātad, ko darīt ar kuģi. Šobrīd gan kuģi ievilkšana ostā vēl nav notikusi. Pēdējā informācija liecina, ka pulksteni 7:00 uz kuģi uzņemts locis, tikmēr ap 9:30 vakarā Escape varētu būt pie piestātnes. Pašlaik nav zināms, cik ilgu laiku cietušais kuģis pavadīs Rīgā. Jāveic bojājuma apzināšana un oficiālā izmeklēšana. Sākotnējā informācija liecina, ka ugunsgrēks noticis kuģa mašīna telpā. Var prezumēt, ka mašīna telpa ir izdegusi. Nu, ja mēs tā skatāmies, protams, ka kuģa mašīna telpa vai motora telpa ir viena no būtiskākajām, protams, arī kuģa sastāvdaļām, kas nodrošina kuģa funkcionalitāti. Bez visiem šiem te mehānismiem, bez enerģijas, bez elektropadeves kuģis nespēja funkcionēt. Vai to var saremontēt, teiksim, ar resursiem, kas ir šeit Rīgas kuģa remonta rūpnīcās, vai tas ir iespējams, vai kuģa īpašnieks tādu lēmumu pieņems, to es tā nevaru atbildēt. Negadījumi, kuros kuģi cieš ugunsgrēkos, nav bieži. Pēdējais gadījums Rīgas jūras līcī 2017. Gadā. Pēdējo reizi tas bija Cirkonts, kuģa nosaukums Cirkonts, kas bija Rīgas līcī, un tas bija vairākas gadus atpakaļ. Tā kā noteikti šādas lietas, bet neteikšu, ka bieži pa visu pasauli noteikti, ka, ja mēs ņemam tas bieži, bet tieši mūsu atbildības zonā, paldies Dievam, tas tie ir atgadījumi. Precīzas informācijas par ugunsgrēka cēloni pagaidām nav. Iespējams, to izraisījušas problēmas ar dzinēju, par kurām kuģis ziņoja jau iepriekš. Krišs Kairs, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.